Kalahari ieplakā Dienvidāfrikā iegūst 80% pasaules mangāna rūdas. Tur bāzējas arī Krievijas oligarha Viktora Vekselberga finansētā iegūst kompānija OMK. Kā ziņojuši gan vietējie, gan starptautiskie mediji, Vekselberga partneri šajā biznesā ir cieši saistīti ar Dienvidāfrikā valdošo partiju. Vekselbergs ir iekļauts ASV, Lielbritānijas un vēl atsevišķu valstu sankciju sarakstos, bet ne Eiropas Savienības. Kompānijā OMK viņam nav vairākuma, bet 49%, kas kā izskanējis pašai firmai ļauj paglābties no ASV sankcijām. Mūsu rīcībā nonākušie izraksti no ārzemju datu bāzes par mangāna rūdas pārkraušanu rāda, ka cauri Latvijas ostām uz Krieviju pēdējos divos gados kravas lielākoties nākušas tieši no Vekselberga raktuvēm. Šajā gadījumā runājot par Vekselberga kungu vai citiem kungiem, es jums nepateikšu, cik ir procenti un no kurām raktuvēm, jo šīs raktuvas Dienvidāfrikā ir daudz un dažādas, cik mēs skatījāmies. Un tieši no kurām tas ir nācis, kurā gadījumā tādu komentāru man jums nav iespējams sniegt, jo es nevaru jums tagad izsekot katrai plūsmai. Bet cik es zinu, nav bijusi muitā jautājuma, nekādas kraus šajā plūsmā nav bijusi aizturēts. Neskaitot Dienvidāfriku, mangāna rūdu uz Krieviju plūdus arī no Gabonas, Kotdivuāras, Meksikas un Brazīlijas. Krievija ir atkarīga no mangāna rūdas importa. Rūdu izmanto metāla sakausējumiem, potenciāli arī bruņojumam. Lielākais preces saņēmējs – Čeļabinskas elektrometalurģijas kombināts. Čeļabinskas rūpnīcas īpašnieku Jurijon Tīpovu februārī aizturēja Krievijas spēku struktūras. Kombinātu nacionalizēja. Mediji ziņojot par to pieminēja uzņēmumu saistību ar Krievijas militāru rūpniecisko kompleksu. Tiesa šodien apmierināja ģenerāla prokuratūras prasību nodot valstī trīs Čeļabinskas elektrometalurģiskā kombināta rūpnīcas. Atbildētāji bija Antīpovs un viņa sieva. Uzņēmuma privatizācija 90. Gados bijusi nelikumīga. Kombināta rūpnīcas sauc par lielākajiem dzelzs sakausējumu izgatavotājiem valstī. Sakausējumus izgatavo augstas kvalitātes tērauda izgatavošanā, no kā taisa militāro tehniku, aviācijas dzinējus un šāviņus. Kā apgalvo Latvijas ostā strādājošo uzņēmumu pārstāvis, sadarbība ar Čeļabinskas elektrometalurģijas kombinātu faktiski jau ir beigusies. Runājot ar šiem termināliem, kas šīs kravas sūtīja uz šo konkrēto saņēmēju, praktiski viņi apliecināja, ka šis bizness ir beidzies. Tur, manuprāt, aiziet vai ir aizgājuši pēdējie vagoni sastāvi. Un saprotams, ka šajā brīdī arī neviena banka nebūs gatava veikt transakcijas ar Krievijas valdību. Mangāna rūdu caur Rīgas un Ventspils ostām uz Krieviju pa dzelzceļu ved arī pirms Krievijas pilnmēroga iebrukuma Ukrainā. Taču apjomi pieauga tieši 22. Gadā, pārsniedzot miljonu tonnu un gandrīz 1,5 miljonu tonnu pērn. De facto apkopotā informācija no ostām, datu bāzēm un vairākiem avotiem nozarē saka, ka mangāna rūdas pārkraušanas līderis pēdējos gados bijusi Ventspils tirdzniecības osta. To kontrolē šveicietis Rudolfs Meroni. Daļu uzņēmuma viņš pārvalda kā Aivara Lemberga krimināla lietā arestētās mantas glabātājs. Mangāna rūdu krāvis arī Rīgas ogļu termināls, kas pastarpināti uz pusēm piedara ekspremjera Andris Ķēlis un Saeimas deputāta Ainārs Šlesera ģimenēm. Tāpat mangāna rūdas tranzītā uz Krieviju bijuši iesaistīti BLC, Alfa Shipping Company, SRR Logistics un LZ Logistika. Tā kā šiem uzņēmumiem nav savu terminālu, tad pārkraušanā izmantoti Stena Line Ports Ventspils, Eurohome Latvija, KS termināli un Rīgas centrālais terināls. Divas metalurģijas rūpnīcas Krievijā pieder termināla mantes līdzīpašniekam Jevgeņijam Ivanovam. Uz tām vesta mangāna rūda caur Latviju. Taču konkrēti mantes šīs kravas nav pārkrāvis, apgalvo termināli. Neviens no iesaistītajiem ostu uzņēmumiem neatsauc sasniegt interviju. KS termināla rakstiski atbildēja skaidroja, ka ievēro sankcijas, sniedz pakalpojumu loģistikas uzņēmumam, ar firmām Krievijā līgumu viņiem nesot. Līdzīgi paziņoja marta vidū izplatīja Rīgas ogļu termināls. Šajā gadījumā no sankciju viedokļa gan krava, kas tiek vesta, gan saņēmējs vai nosūtītājs, finanšu iestāde, kas ir iesaistīta darījumā, ja viņa neietilps sankcijās, mums nav juridiska pamata aizliegt šos te pārvadājums. Latvijas dzelzceļa vadītājs pirms nedēļas Latvijas televīzijai skaidroja, kāpēc mangāna rūdas tranzītu pa valstī piedarošām sliedēm nevar liekt. Minētās kravas pārvadājas arī dzelzceļa meitas uzņēmums LZ Cargo. Tiesa pērn krietni mazāk. Ja mūsu meita kapitāla sabiedrībām atbilstoši likumdošanai ir jādarbojās kā krietniem gādīgiem saimniekiem. Primāri tas ir ilgtermiņa finansiālās izdevīguma principi.
De facto ievāktās ziņas norāda, ka cits Latvijas dzelzceļš meitas uzņēmums LZ Loģistika darbojies kā mangāna kravu ekspedītors jeb nosūtītājs Latvijas teritorijā. Dzelzceļā uzsver, ka nevienai meitas sabiedrībai nav bijuši līgumi ar minēto Čeļabinskas rūpnīcu. Šādu konkrētu informāciju es dzirdu pirmo reizi. Līdz šim manā rīcībā bija informācija, ka LDZ Cargo ir viens no pārvadātājiem ar apmēram 5-6% īpatsvaru kopējos pārvadājumos. Noteikti pārbaudīšu informāciju par kādām ciešākām iesaistēm. Bet šeit, protams, atkal ārlietu ministrijas vadībā stratēģiskās nozīmes preču kontrolas procesa ietvaros, tad ir nepieciešams definēt, vai šīs konkrētās kravas ir ar duālu pielietojumu, vai tās var nokļūt Krievijas militārās industrijas rīcībā. Sabiedrības sašutumam par mangāna rūdas piegādēm Krievijai pieņemoties spēkā, finanšu ministrs pasteidzās paziņot, ka Latvija viena pati varētu apturēt mangāna rūdas kā duālās izmantošanas preces kustību. Taču pāris dienas vēlāk pēc koalīcijas apspriedes galdā jau bija cita ideja. Latvija rosina pārējās Eiropas Savienības valstis nākamajā sankciju kārtā iekļaut mangāna rūdu un alumīnija oksīdu. Es vēlos atgādināt, jebkurai uzņēmēja organizācijai Latvijā, ka tas ir jūsu spēkos, un mēs jūs esam aicinājuši izbeigt jebkāda veida tirdzniecību labprātīgi. Tāpēc es aicinu arī uzņēmējus nevis sūtīt valdībai vēstules, bet pašorganizēties pašiem, parādīt pašiem savu stingro mugurkaulu, pašatīrīties. Divi biežāk dzirdami argumenti, kāpēc Latvija nevar pati aizvērt mangāna rūdas plūsmu uz Krievijas rūpnīcām, ir šādi. Kravas atradīs apkārt ceļu un aizliegums slikti ietekmēs ekonomiku. Pēdējais apstākļus gan iestāsies arī tad, ja Eiropas Savienība piekritīs ieviest sankcijas. Tādēļ jāsecina, ka politiķi pašlaik vienkārši iegūs laiku un negrib dot iespēju nopelnīt kaimiņu valstī. Būtu jādomā, ja nav Eiropas Savienības vienota pozīcija, tad varbūt tā varētu būt atsevišķa valstu vienota pozīcija, pa kuru tad iepriekš būtu jāvienojās, lai mēs šo lēmumu panāktu maksimāli efektīvi ar vismazākajām sekām Latvijas ekonomikai. Nu, faktiski sanāk, ka Rigauņiem būtu jāvienojas, jo nav ziņa, ka Lietuva vēstu šo mangāna rūdu. Nu, nav ziņa, ka viņam nav kapacitātes tās kravas pilnībā pārņemt. Aprēķini par mangāna rūdas aizliegumu ietekmi uz Latvijas ekonomiku ir aptuveni. Ekonomikas ministrs min vairākus zaudētos miljonus ostu maksās un vairāk nekā 10 miljonus dzelzceļa. 20 līdz 25 eiro ietekmi uz katru tonu rēķina ostu uzņēmumu, kuri nepiekrīt mangāna rūdas pakļaušanai sankcijām. Jūs nevarat rūdu salīdzināt ar čipu, jo jūs varat čipu ielikt vienā ierīcē otrā un panākt rezultātu. Šeit jums ir vēl daudz, kas jāsaražo pie tām dažādās rūpnīcās, lai jūs vispār nonāktu līdz galu produktam. Diskusijās ik pa laikam izskan doma apturēt pavisam kravu plūsmu uz Krieviju, kaut vai sākot ar valstī piederošo Latvijas dzelzceļu. Finanšu ministrs Ašrādens uz to atbild, ka Igaunijā, kur spēra līdzīgi soli, dzelzceļš ir bankrota priekšā, un arī Latvijā ietekme uz budžeti būtu jūtama. Teiksim tā, ja mēs to apturēsim vienā mirklī, tad zaudējumi būs ļoti lieli. Ja mēs dodam laiku uzņēmējiem pārkārtoties, es domāju, ka viņi būs relatīvi mazāki. Bet jūs varat minēt arī kādus skaitļus? Nu, es nezinu, dzelzceļam tik liela, cik liela? Dzelzceļam, es domāju, ka mums būtu jārēķinās ar atbalstu vismaz 100 miljonu eiro gadu. Spiedīgo budžeta situāciju kā argumentu savā labā izmanto mangāna rūdas pārkrāvēju, atzīmējot, ka valsts nacionālās sankcijas nevar atļauties.